Eksports ir kādā valstī saražoto preču un pakalpojumu pārdošana citām valstīm. Pagājušā gadsimta 90. gados Latvijas galvenā eksporta prece bija koksne. Pēdējos 10 gados situācija ir ievērojami mainījusies. 2011. Gadā koksne un tās izstrādājumi veidoja tikai 17% no visām precēm, ko Latvija eksportē. Tas nenozīmē, ka koksnes eksports samazinājies, tas ir pat pieaudzis. Toties vēl straujāk pieaudzis citu preču eksports. Piemēram, pārtikas rūpniecība 2000. Gadā veidoja tikai 6% no Latvijas preču eksporta, bet 2011. Gadā jau 18%. Latvijas eksporta balsti ir arī metālapstrāde, mašīnbūve un elektroiekārtu ražošana, kā arī ķīmiskā un farmācijas rūpniecība. Latvija preču eksporta izaugsmes ziņā pēdējos gados bijusi viena no Eiropas Savienības līderēm.